Re, viss ēters ir te! Bez būtiskiem paziņojumiem, piemēram, nākamo ministru vārdiem šodien beidzās topošās koalīcijas tikšanās. Jau vakar Krišjāns Kariņš izteica partijām piedāvājumus par atbildības jomām nākamajā valdībā. Jā, taču nākamie partneri ministra amata kandidātus nominēt nesteidz. Un par ko tad šodien runāts? Madars Līcītis sižetā. Nākamās koalīcijas partijas nākamnedēļ sāks darbu pie valdības deklarācijas. Tam nesot iebildumu par piedāvāto proporcionalitāti, 7 atvaldībā jaunajai vienotībai, apvienotajiem sarakstam un nacionālajai apvienībai, katrai pa 4 ministru amatiem. Apvienotais saraksts uzstāj, ka nākamajā valdībā partijām jābūt solidārai atbildībai, un tas jāatspoguļo arī valdības deklarācijā. Mēs šobrīd esam tajā fāzē, ko arī ieteica prezidenta kungs no sākuma deklarācija. Tāda ministrijas tad uzvārdi. Nacionāla apvienība droši vien šobrīd neiebilstu pret šādu sadalījumu, taču jā, mēs esam vienoti šī pozīcijā, ka šobrīd mēs strādājam pie deklarācijas jautājumiem un pie vispārējām tēmām. Citiem vārdiem sakot, viss sastāsies savā vietā, savā laikā. Vaicāts, kādēļ šodien nepauš skaidru nostāju par jomu sadalījumu, Pilēns uzsver, ka tikai tāpēc, ka nesot valdības deklarācijas ar uzdevumiem. Iespējams, gausais saruna temps šodien neapmierināja arī topošo premjeru Krišjānu Kariņu, kurš pamatojot nepieciešamību doties uz citu tikšanos, pameta sarunas un pretēji ierastajiem nesniedz arī komentārus. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.